strādāju cītīgi ar marketing kompāniju vesels 7 gadus. Nu, es uzskatu, tajā laikā priekš lauku reģiona sasniedzu samērā labus rezultātus. Jā, es biju 7 lauvās, noteikti daudz zinu, bija tā kompānija Kenshi, piens. Mums bija uzkrājušais marketings, man ļoti tas viss patika. Mēs iegājām tādā uz viņa, taisījām, redām dakterus pa Latviju, palīdzējām cilvēkiem. Būtībā princips tāds pats, darba princips tāds pats, ja. Tad nu notika dzīvē pārmaiņas, aizbraucu uz Angliju un teicu sev vairāk nekad. Ziniet, man liekas daudz tā ir teiksmiši, vai ne? Nekad nesaki nekad. Un jā, un ir tas teicis, nesaki nekad, ja. Bet tajā pašā laikā es kādus gadus 5, jā, nu būs vismaz 5, ja ne vairāk. Ļoti cītīgi skatījos variantus, kā tieši strādāt internetā. Nevis vairs uz zemes, tā kā mēs kādreiz, man bija saraksts, ka 10 cilvēki tetus te. Es izbraucu savu darbu, pēc darba braucām pa mājām, pie kafijas, pie cepumiem, un tad stāstījām. Šitā teitam, tā teitam, tas kalcītam, tas tam, viss notika, ja. Bet man tā tik ļoti gribējās, nu tā, es atnāku mājas, es atveru savu datoru, un tad es tā, no sirds tā pastrādāju, ja. Un ziniet, par šitiem 5 gadiem es ļoti daudz, nu kā pasakiet, ieguldījusi naudu, daudzi saka pazaudējusi naudu, bet es neteiktu, ka tā ir pazaudēta nauda, tā ir ieguldīta vairāk sevis apmācībā, izglītošanā. Es ļoti daudz ko sapratusi, kā kompānija strādā. Es beidzot sapratusi, kas ir finansiālās piramīdas, ko es pirms tam nekādīgi nevarēju saprast. Nu, un runāju par Villavī. Ja godīgi runāju, man šo kompāniju piedāvāja apmēram mēnešus 6 atpakaļ. Es kaut kā tā palaidu to visu informāciju garām, un acīm redzot, nebija vai nu īstais cilvēks, vai nebija īstais laiks pienācis, vai ne? Un tad Ginta, nu, es ar Gintai rakstīju, saku, paldies par tavu neatlaidību. Jo mēs ar Gintu zinām vienot ļoti labi, mēs kādreiz strādājām kopā Kenshi, tikai mainītās lomās. Es biju viņa sponsors, tagad viņa ir manējais, ja? Un viņa visu laiku centās man teikt, nu taču tu aptver, nu taču, vai, tu taču neesi pat noskatījusies, tu pat neesi noklausījusies. Es saku, tu zini, ko es esmu tā tiekususi, nerādi man, jo nekas nestrādā. Es esmu tik daudz naudu iztērējusi. Manas atnes ir tur, kur viņas ir, uzlabojuma nav nekāda, viss ir tā kā ir. Nu kas ar tev tagad tas pa brīnumu produktu būs, ja? Un es nezinu, tāpēc vienu vakaru, vai tieši tā kā es smējās atnāk mājās, atveru datoru un atveru Gintas kārtējo izziņu un domāju, tu jāpaskatās, nu kas tas tad ir, ko viņi ņemās ar to Villavī, kas kur tāds ir? Nu, es atveru, sāku, bet pirmais, protams, viņi jau zinā, nu jā, viņi jau man ļoti labi zina, protams, viņi ir tādi ļoti viltīgi gainistēsi. Viņi jau man pirmo bija atsūtījis marketing plānu, salīdzinājums starp Greenway un Villavī. Es saku, noklausījos to marketing plānu. Es saku, domāju, pagaidu, marketing plāns ir baigi labais, interesanti tas, ka tas, ko produkts. Un jā, un tad, kad es sāku lasīties par produktu, jūs to zinat, tad YouTube taču ir atrast miljoniem video, ja? Un ejot tālāk, es saklausīju tieši, jo tā kā meitenes teica, ka atjauno šūnas, ja? Jo kaut kur zemapziņā biesēdies tā, nu, ja tev tās apnes ir sabojātas, tad viņas ir sabojātas, tu tur neko vairs nevar izdarīt. Nu, viņas ir tur, kur ir, ja? Cerības jau mazas, ja? Bet, nu, kāpēc gan nē? Kāpēc nepamēģināt? Nu, tad jā, nu, to tā momentā pēc 3 mēnešiem, es neteiktu, ka es esmu baigi godīga lietotāja, tāpat savu dienu aizmirstu, tāpat savu dienu neiedzeru, aizskrienu, atceros vakarā, nu, labi, iedzeršu vakarā. Bet pašsajūta ir super uzlabojusies, jā, produkts strādā, viennozīmīgi. Nu, ja produkts strādā, tad arī ir ticīgi piedāvāt biznesu, jā. Un vēl ko es varu pateikt par šo nometni, nu, man jau vienmēr draugi visi teikt, šim meiti man neļaus samelot, un viss, ka tu taču esi ragana. Es neesmu mitenes ragana, bet, ja es piedomāju, tad tas tā arī notiek. Pagājušajā mēnesi man Latvijā bija dēls, un jums bija nometni. Un es jau teicu, nu Ilma, jau, nu kāpēc es nebraucu ar viņu uz Latviju? Nu, man taisna datuma būtu sakrituši, nu pilnīgi, es būtu redzējusi, visus iepazinusies. Nē, es kāpēc nevar
tas klikšķis, es teicu, viss, es kaut kā kājām, bet es to Latviju aiztikšu. Un gandrīz tā arī sanāks no vienaka kājām. Nu, tur redz, šodien atlidoju tomēr. Jā, nu, milzīgs paldies tām meitenēm, ar kurām man ir bijis tieši kontakts, jā. Pirmais ir Aira, Sintija, kurām es redzotu šodien pirmo reizi. Man Elitija tagad jau kādu vairāk pazīstam, jā. Es domāju, ka mēs īstenībā daram ļoti burvīgu darbu, jo ļoti bieži ir tā problēma, ka cilvēki nedzird, viņi ir piekusuši, viņi ir mēģinājuši, pamēģinājuši un nestrādā un netic, jā. Bet nu vienkārši varbūt savu laiku vajag bišķi ļaut, lai viņš atpūšās un bieži ir tā, ka cilvēks ierauga mūsos tās pārmaiņas, ka mēs maināmies, mēs labāk jūtamies, mēs labāk izskatāmies. Viņi sāk prasīt, tu tiešām lieto tur to vilabī, man darbā, par tu tiešām viņu lietojas, bet protams, tu domā, es nopirku un noliku stapīgi, taču ne. Nu, es saku, bet pagal, ko tu lieto, atnes man arī. Nu, nu tā vienai tagad ir. Diviem dēliem pēkšņi vajag mitapu un vēl kaut ko pašai vajag mitapu. Vienam vajag mūsu koka pulverītes saucamo, tā viņas man viņu sauc. Kas tas ir? Nu, tas ir tas emisijas pulverītes balts. Pārmēs mums vēl koka pulverītes, jo tā, tā, jā, nu, acīm redzot, ir jādara tās lietas, kas mums patīk, ir jādara tas, ko mēs varam cilvēkiem pasniegt, kā mēs varam palīdzēt. Un biznesā, biznesā atnāk cilvēki paši. Mēs viņus nevaram pierunāt. Ja mēs viņus arī pierunājam, mēs darām par viņiem, mēs strādājam viņu vietā, mēs cenšamies, mēs gribam viņiem parādīt, ka tas tā nav, tas tās muļķības strādā. Viņš nestrādā. Nu, tad, kad viņš man paprasa, nu, nu parāda man, kā tu strādā, un tad jā, tad ir vērts viņiem taisa rokas, sēdi un es tev rādu ar pirkstu, daram to, daram to, daram šito, tad aiziet. A, kamēr es viņam lūdzos nāc, es tev parādīšu, es tavā vietā izsūtīšu, es tavā vietā uztaisīšu, ja? Nekas nenotiek. Tā kā jā, cīnāmies visas un, un turamies kopā un redzēsim pēc gada. Cik tam mums ir būt to mašīnu? Oi, katram! Tas ir mazākais. Jā, es arī nebūtu par mašīnu, bet tad arī tas bija jauns mašīna. Labi, milzīgs paldies par iespēju vispār. Tad tas tā sagadījās, ja, kad šodien varam satiksties. Es domāju, būs būdīgs vakars, jūs redzat, ja, unikāls. Nu, un uz priekšu visi, uz priekšu, ar enerģiju.